Pagājušajā nedēļā ugunsgrēks Ērgļos izcēlās 1 kilometra attālumā no ugunsdzēsēja posteņa. Taču šis ir viens no tiem posteņiem, kuros vairs nevar nodrošināt 24 stundu dežūras, un glābējs nācās gaidīt no blakus pilsētām. Uguns nelaimē cietušo nav, dega saimniecības ēka, tomēr īpašniekiem nav skaidrs, kāda jēga no posteņa, kas nestrādā. Un plašāk ziņo Dāvids Freidenfelds. Pagājušajā ceturtdienā liesmas pacēlās virs šīs saimniecības ēkas Ērgļos. Blakus atrodas vairākas privātmājas. Vietējie stāsta, ka no nelaimes tās paglābuši laikapstākļi. Ugunsgrēka laikā nebija vēja, un 5-metrīgās liesmas nepārmetās uz blakus ēkām. Gaidot glābējus, izdega ēkas bēniņi. Un tuvākais ugunsdzēsēja postens ir šis, tepat Ērgļos. Tas atrodas nepilna kilometra attālumā no notikuma vietas. Ugunsdzēsēja stāsta, viņi būtu varējuši aizbraukt 5 minūšu laikā. Tomēr brigāde šo posteni nepameta, jo brigādes vienkārši tur nebija. Trūks darbinieku un nav finansējuma, lai samaksātu par virsstundām. Tāpēc postens nestrādā katru dienu no 8 rītā līdz 1 dienā. Sarkano lenti šim postenim pārgriez 2017. Gadā. Būvniecības izmaksas sasniedz gandrīz 1,4 miljonus eiro. Un tagad ierobežots darba laiks ir jau visu mēnesi. Kamēr postens tukš, Ērgļi paliek attālāku posteņu uzraudzībā. Lai gan nekas par to neliecina, bet šis skaistais nams meža ielokā patiesībā ir valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta depo. Tas ir vistuvākais no Ērgļiem. Tas atrodas aptuveni 26 km attālumā. Un tieši no šejienes glābēji reaģēja pagājušajā ceturtdienā. Notikuma vietā viņi ieradās aptuveni 22 minūtes pēc izsaukuma saņemšanas. Tuvumā esošo ēku dēļ ugunsgrēkam tika piešķirta augstas bīstamības pakāpe. Tāpēc uz notikumu vietu izbrauca 4 brigādes. Ķeipenes brigāde ieradās 11:45, Pļaviņu brigāde 11:59, 5 minūtes vēlāk pievienojās Madons ugunsdzēsēji un 12:29 ieradās Jaunpiebalgas ugunsdzēsēji. Saimniecības ēkas īpašniekam nebija nojausmas, ka depo daļa dienas ir slēgts. Viņš saka, nelaime nenāk brēgdama. Nu, tas tā ļoti jocīgi, kad ja jau viņus nav, tas depo te nav, un ja viņš ir, tad es domāju, ka viņam tik jābūt cauru diennakti. Te stāvu, tev neviena nav, viņš Madonā, man te liesmas 5 metri, un skats vienreizējs, un nav pat kaucienu nav nemaz, ne skaņas nav, ja būtu tas vējš. Te taču māja, tu tik tūs čūnis, tas apdzīvojas vietas ļoti tūs. Ērgļu postenī strādā 11 ugunsdzēsēja glābēji plus komandieris, kurš iespēja robežās arī pilda pārējo puišu pienākumus. Pērn izdienas pensijā devās 2, šogad vēl viens. Bez virsstundām 24 stundu dežūru vairs nevar nodrošināt. Katru mēnesi jau tagad strādā no 170 līdz 180 stundām, un vēl vairāk virsstundu nevar būt. Nav tāda budžetā paredzēta tik liela nauda, lai visus virsstundas atmaksātu. Tāpēc, ja pieņems lēmums, dod brīvās stundas. Izlīdzās kā var. Lai postens paliktu tukšs pēc iespējas mazāk stundu, dažreiz šeit dežūrē kādas citas pilsētas brigāde. Madonā ir 2 autocisternas, ja? Un tad viņi brauc nodežūrēt šeit. Viena cisterna viņa paliek Madonā un viena šeit. Tagad postenī ir 3 vakants. Pagaidām pieteicies viens kandidāts. Aptuvenā alga par pilnu slodzi ir 800 eiro pēc nodokļa nomaksas. Autovadītiem mazliet vairāk ir, jo tos ir grūtāk piesaistīt, viņiem mazliet vairāk ir kaut kā 900, un tas arī atkarīgs, kā jau apgādājumi ir. Posteņu komandieris atzīst, ka patiesībā būtu vajadzīgi vēl 6 ugunsdzēsēja glābēji, lai pilnībā nosektu brīžus, ka kādam ir atvaļinājums vai slimības lapa, bet štatu vietu skaitu tuvākajā laikā šim postenim nav plānots papildināt. Komandieris gan norāda, ka šī nav tikai viņu problēma Vidzemē. Un tā ir taisnība. Visā Latvijā pašlaik ir ap 20 posteņiem, kuros trūks darbinieku, un ik pa laikam tie paliek bez glābējiem vairākas stundas dienā. Dāvids Frenenfelds, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.